Mīļie Balti Beauty dalībnieki un apmeklētāji! Ķīcelā jaudīgi iesākusies jaunā izstāžu sezona. Jau veiksmīgi notika izstāde Rīga Food, ko atzinīgi novērtēja gan dalībnieki, gan apmeklētāji. Un šodien durvis ir vērus izstāde auto. Bet jau novembrī šeit satiksimies mēs izstādē Baltic Beauty. Lai droši un pilnvērtīgi izmantot izstādes iespējas, Baltic Beauty varēs piedalīties un apmeklēt tikai vakcinētie vai izslimojušie. Mēs atkal varēsim izbaudīt skaistumkopšanas svētkus bez sejas maskām un distances. Brīvi komunicēsim klātienē, varēsim testēt, sasmaržot, uzkrāsot un iedvesmoties. Notiks konferences, skaistumkopšanas konkursi, meistarklases un prezentācijas. Īpaši aktīvi šogad ir ārvalstu profesionāļi. Dalību ir pieteikuši uzņēmumi no Itālijas, Beļģijas, Lietuvas un citām valstīm. Mēs jūtam jūsu lielo interesi, un tas apliecina, ka Baltic Beauty ir gaidīti svētki. Uz tikšanos Ķīpsalā!